Latvijas Games studijā tas, ka jūs redzat, šo nenozīmē, ka kaut kas ir nojucis. Tā kā mēs esam ne tikai par spēlēm, mēs arī par tehnoloģijām, tad es jums šodien rādīšu, kā galu galā. Es zinu, ka ir stāsts par to, kā var nofilmēt tā kā darba virsmu, bandikam ar bandikam, taču es parādīšu ne tikai to, es parādīšu, kā uzlikt skaņu. Jo es zinu, ka sākumā ielādējot tas nav iespējams. Tagad mēs atveram šeit satradās. Mēs domājam, uzreiz uzfilmēsim par spēlēm, ieliksim YouTube, būsim tik populāri kā PvP. Taču nē, atkal kā jau es saku, programmas veidotājiem viss vienmēr ir jāsarežģīt. Tāpēc tik vienkārši tas nav. Rekurs redzēt, kā es tas ir... Nu, labi, nav svarīgi, tur es tāpat es biju uzlasīt. Tagad mums ir jāspiež uz iestatījumi, kas ir apakšējā. Tas ir bez ieraksta automātiskās pabeigšanas. Tas ir pašējais apakšējais lauciņš. Tur ir tādi iestatījumi pirmajā, kad mēs atveram. Jūs uzspiežat iestatījumu, domājat, uzliks. Nu, šeit noteikti varēs uzliks. Bet nē, šeit arī nevar uzlikt skaņu. Mums ir jāiet uz video. Un šeit apakšā ir tādi iestatījumi. Ieraksta iestatījumi, tas ir logo, kās tas ir. Nu labi, tas nav svarīgi. Šeit jums rādīsies Win8 Sound. Un, man nevi, tu bija, kā tu bija? Nu, katrā ziņā tas bija sākumā. Un sākumā, vai arī jums bija savādāks, kāds jums bija... Nezinu, kā tā līdz. Katrā ziņā. Tur bija. Un šeit ir jāuzliek. Redzat, šeit ir arī apskatīties. Un šeit jūs redzat, ka mikrofons ir ieslēgts. Un es runāju. Un šeit rādās tā skaņas cilvēks. Mums ir vajadzīgs mikrofons. Šeit pats apakšējā ailīte. Mikrofons. Relicant Hint Definite Audio, jo ar pārējiem es mēģināju, varbūt ar šo vēl darbojas, taču ar šo galīgi nedarbojas. Nu, man vismaz varbūt citam darbojas. Un jāspēr šeit. Un tagad mums ir uzlikta skaņa un varat filmēt, kā, ko vien jūs gribat, par ko vien jūs gribat un kā jūs vien gribat un sasodīts vispār filmēt, nezinu ko. Protams, bandikam jau ir dažas tādas lietas, kā šeit rādās ūdenzīme. Un var ierakstīt bez reģistrēšanās tikai 10 minūtes. 10 minūtes un 1 sekundi precīzāk. Un tā lieta man ļoti nepatīk, taču tas ir labāk nekā čakarēties ar frapu. Nu, un tas bija viss, ko es jums vēlēšu parādīt čakarā ar šo programmu. Un uz redzēšanos, un neaizmirsiet noskatīties mūsu, kā izveidot spēli, un arī par mūsu spēlēm.